jau otrajā periodā. Ņemt iespēju sargātajiem vārtiem. Tu šeit Homjakovs nogulojas uz ledus. Mēs kādā neepizodē cits, skatāmies atkārtojumā. Šeit Alksis Širokovs. Es tā meistarīgi uz nulis uzāķēja Artūru Homjakovu. Joprojām no ledus nevar piecelties Artūrs Homjakovs. Mēs piedrūda. Jūs tāds galējas redzu šalīs, tajā atbalstīs dodās uz komandu soli. Nu, cerēsies uz spēli, varēs turpināt.